Sveiki, te Jūlija Puķe. Tātad šodienas video būs, manuprāt, ļoti interesants video, kas būs tā kā 2 outfitu ideja, 1 make-up ideja un dažādas vēl lietiņas, ko darīt ap jauno gadu. Tā kā šis būs tās ļoti liels, skaists, foršs video. Es domāju, ka mēs varam sākt. Un es jums visiem vēlēju novēlēt laimīgu, priecīgu, salūtīgu jauno gadu. Nu ko, uz priekšu. Tātad pirmais ir make-ups, jo make-ups ir ļoti svarīgs make-ups, vai ne? Jūs redzēsiet, ko es izmantošu, bet, jā, šis ir tā viena make-upa ideja. Tātad pirmais, kas mums ir jāizdara, ir jāuzliek, tā teikt, konsīleris pa visu savu seju. Es izmantoju šādu ļoti labu manu tieši tonīti konsīleru. Tātad jūs redzat atšķirību? Ne, neredzat. Es īstenībā varētu arī šādu filmēt, vai jūs redzat labāk tagad? Nē? Vai kur jūs? Labi. Nākamais ir šī te skropstu tuša. Tātad šo te skropstu tušu es tagad uzliksim. Tieši uz skropstām es jums parādīšu šādi es liku. Mazliet arī noķerot tos brauzi, ja. Manuprāt, ļoti skaisti izskatās. Nākamais. Lūpu krāsa. Manuprāt, jums ir jāuzliek vairāk lūpu krāsa apkārt, lai jūsu lūpas izskatītos lielākas. Nākamais ir zils lineris. Jā, zils. Uzliekam viņu virsū. Tātad es izdarīju tādu ļoti skaistu cat eye. Redziet? Man ļoti patīk lineris šitas. Un vispēcot. Zīmols. Paņemiet jūsu vajag zīmoli un voila! Šāds ir gala rezultāts, manuprāt, ļoti skaists. Tātad, un tagad pirmā outfita ideja. Tātad es izvēlējos šādu ļoti skaistu rozā tonīša džemperīti pa virsu. Apakšā ir mans pidžāmas krekls, bet, jā, tas jums nav svarīgi. Tad, tā kā uz kājām ir tādas rozīgi sarkanīgas biksītes. Bikses, jā. Un tad ir tādi ļoti smuki svārtki. Ar dzeltenu toni, melnu toni, kā arī baltu toni, viņi ir tā kā čekerdi, un tad ir šīs skaistās smukās varavīkšņu krāsas zeķītes. Tātad otrā outfita ideja. Apakšā zem šī skaistā topiņa ir tāds sarkans garām rokām tops, tad virsū ir tāds brūnīgs ar spīdumiņiem, tā kā salūts, ja, krekliņš. Apakšā ir puķainas bikses un tādas skaistas rūtainas čības, ja, šitādas. Un, ja kas, jūs atrodiet pēc iespējas līdzīgākas drēbes savā klozetā un uzvelkiet virsū, jo es neatceros, kur visas šīs drēbes ir nopirktas. Jā. Un es arī teicu, ka es parādīšu, ko es tā kā daru jaunajā gadā. Tātad pirmā lieta. Es citronu. Jā, es zinu, atkal citrons, blā, blā, blā. Bet citrons ir beja. Vienkārši dzerat citronu, ēdat citronu, citrons jums palīdz, citronu iesmērējat padusītēs. Vienkārši darat lietas ar citronu. Otrā lieta. Lasiet grāmatu. Es nelasu grāmatu, bet gan žurnālu, kas ir mājoklis. Man ļoti interesē visi šie dizaini, kas te atrodas. Trešā lieta ir smaržot sevi. Es zinu, tas nevarētu būt ļoti patīkami, sevišķi jūs smirdat, bet, reāli, tas ir ļoti labs veids, kā sagaidīt jauno gadu.
Ceturtais veids ir spēlēties ar rotaļlietām. Man pieņemsim, šī ir vienīgā mīkstā rotaļlieta manā istabā. Šis tas skaistais briedis. Viņa vārds ir Mikijs. Piektā lieta ir taisīt salūtu. Un tas arī ir viss. Paldies, ka noskaties šo video. Neaizmirst nostājus like, kā arī subscribe. Komentējā apakšā video idejas, jo man nav ideju. Tā!